Latvijā katru gadu ceļu satiksmes negadījumos iet bojā teju 200 cilvēki. Ievainoto skaits sniedzas tūkstošos. Mēs ik viens izejot uz ielas kļūstam par satiksmes dalībniekiem. Mums ir jāzina, kā uzvesties uz ielas, lai nenodarītu pāri sev un citiem. Faktiski katru dienu saņemam izsaukumus pie cilvēkiem, kuri ir cietuši dažādos negadījumos ar transporta līdzekļiem, vai arī ejot ar kājām pa ceļa malām, pa ielām. Tātad tās tipiskākās traumas, un jāsaka tā, tad ir cilvēkam paveicies vēl. Tipiskākās traumas ir dažādi lūzumi, roku lūzumi, kāju lūzumi, sasitumi, smadzeņu satricinājumi. Jāsaka tā, tās salīdzinoši vēl ir vieglākās traumas, bet arī tās prasa ilgstošu ārstēšanos, darba nespēju, tātad arī ģimenē ir izjaukts šis ierastais ritms un līdzsvars. Bet, protams, ka tie smagākie gadījumi, kas tomēr ir pie mums vēl ļoti bieži, tie smagākie gadījumi tātad var beigties ar invaliditāti, ir lausti mugurkauli, cilvēks ir paralizēts uz mūžu, vai arī cilvēks vispār iet bojā. Tātad, un, diemžēl, to nav retums šādu gadījumu, kad kādas liktenīgas kļūdas vai nejaušības uz ceļa beidzas tik traģiski. Pirms tu izej uz ielas, ir jāzina dažas lietas, kas palīdz izdzīvot un būt veselam, jo iela nav datorspēle. Tur otrais līmenis var būt brauciens invalīdu ratiņos. Un tātad, gājēji pilsētā pārvietojas pa ietvi, bet ārpus pilsētas pa ceļu nomali ejot pretī mašīnām. Brauktuvi pilsētās var šķērsot tikai atļautās vietās. Pa gājēju pārēju, pirms tam pārliecinoties, ka tas ir droši. Ja pārēja aprīkot ar luksuforu, brauktuvi drīkst šķērsot tikai tad, kad deg zaļā gaisma. Ārpus pilsētas vispirms pārliecinies par drošu ceļu šķērsošanu. Paskaties vispirms pa kreisi, tad pa labi un pārliecinies, ka netuvojas transporta līdzeklis. Brauktuves vidū vēlreiz paskaties pa labi. Gājēji ir arī tie, kas brauc invalīdu ratiņos ar skrituļslidām un skrejriteņiem. Tāpēc neaizmirst par drošību nekad. Braucot mašīnā, vienmēr jāpiesprādzējas ar drošības jostu. Un ja neesi vēl izaudzis līdz 150 cm atzīmē, jālieto īpašais paliktnis. Par drošības jostu lietošanu nebūs lieki atgādināt arī vecākiem. Tumšajā dienas laikā noteikti neaizmirst pie sava apģērba ceļa pusē piestiprināt atstarotāju. Braucot ar velosipēdu, skrituļojot vai braucot ar skrejriteni, vienmēr lietot drošības ķiveri. Bērnam galva ir salīdzinoši smagāka, un iegūstot galvas traumas, visbiežāk rodas smadzeņu satricinājumi. Skrituļojot vai braucot ar skrejriteni, ar drošības ķiveri vien nepietiek. Ir vajadzīgi arī roku un kāju sargi, jo krītot, tu vari nobrāzt vai pat salauzt roku. Ceļu aizsargi ir ļoti būtiski, jo satraumējot ceļu bļodiņas, var radīt sarežģījumus uz mūžu. Braucot ar velosipēdu, tam jābūt tehniskā kārtībā un jābūt aprīkotam ar bremzēm. Ja braukšana notiek vakarā vai nepietiekams redzamības apstākļos, tad velosipēdam obligāti jābūt aprīkotam ar dzelteniem atstarojošiem elementiem sānos, priekšā jābūt iedegtam baltas krāsas lukturim un aizmugurē sarkanas krāsas lukturim. Velosipēdu vadītājam iesaka vilkt gaišas, spilgtas drēbes. Par bērna drošību rūpējoties sižeta pārraidīšanu atbalstīja Sijā apvienotais Baltijas fonds un Krāslavas novada doma.